Jaunākās Šengenes zonas dalībnieces Rumānija un Bulgārija spērušas vēsturisku soli integrācijai Eiropas Savienībā. Pēc gadiem ilgām diskusijām abu valstu pilsoņiem ļauts bez robežkontroles doties uz jebkuru citu zonas dalību valsti. Tiesa gan tikai tad, ja ceļos ar lidmašīnām vai kuģiem. Abas valstis guvušas tikai daļēju robežkontroles atcelšanu, jo Šengenes zonas dalību valsts Austrija uzstāja, ka pa savu zemi nav iespējams izkontrolēt cilvēku plūsmu un tai ir bažas par nelegālo migrāciju. Tādēļ Austrija sākotnēji uzlika veto pilnīgi Bulgārijas un Rumānijas iekļaušanai Šengenes zonā. Taču neraugoties uz to, daudziem šis kompromiss ir priekpilns un ilgi gaidīts brīdis. Godīgi sakot, necerēju, ka tas notiks pa īstam, ka tieši pusnakti būs brīvi. Taču tagad, kad esam uz vietas, redzu, ka tā ir. Mēs ceļojam bieži, tāpēc ļoti izbaudām šo mirkli, jo vairs nebūs jāstāv garās rindās. Taču ne visi ir priecīgi. Daudziem ir rūgtums un pat dusmas par tikai daļēju iekļaušanu Šengenes zonā. Tie pārsvarā ir šoferi, kuriem joprojām būs jāstāv garās rindās pie sauszemes robežām, lai iekļūtu vai izkļūtu no Eiropas Savienības. Eiropa mūs grib, bet ne pilnībā. Ja tā nebūtu, mēs jau būtu Šengenā jau pirms 10 gadiem. Šengen nozīmētu normalitāti, tas būtu īsāks gaidīšanas laiks uz robežām. Tā ir katastrofa. Bulgārija un Rumānija ir Eiropas Savienības dalību valsts kopš 2007. Gada un cerēja pievienoties Šengenes zonai 2022. Gada beigās. Par kontrolas pārtraukšanu uz abu valstu sauszemes robežām iecerēts vienoties sarunās šogad. Kristaps Vanags, Latvijas televīzija.